4 sēklas par 2300 eiro. Plus 140 stundas piespiedu darba. Diezgan augsta cena par Ziemassvētku rotu, vai ne? Tieši šādi pirms vairākiem gadiem kādam vīrietim beidzās patvaļīga koku ciršana Viļakas novada dabas parkā Vecu mežim. Iespējams, ka viņš dabas parku uzskatīja par valstī piederošu mežu. Un tā jūs taču drīkst cirst eglītes svētkiem, vai ne? Jā, drīkst, taču ne dabas parkos un ejot pēc savas eglītes, atcerieties par noteikumiem. Pirmais – ievēro principu vienai ģimenei, viena egle. Otrais – uzmanīgi izvēlies vietu, kur egli cirst. Pārliecinies, vai koku meklē tieši Latvijas valsts mežā. Par to var liecināt šī dzeltenā zīmene. Taču vislabāk būtu izpētīt karti pirms doties egles meklējumos. Tam ir domāta šī lietotne. Trešais. Lai arī izvēlētais mežs pieder valstī, taču arī tur koku var nocirst tikai noteiktās vietās. Ceļa un grāvi malās, kvartāls stīgās, zem elektrolīnijām un lieliem kokiem. Bet kur noteikti nedrīkst cirst? Privātajā mežā bez īpašnieka atļaujas, bet arī valsts mežā aizliegt zāģēt egli aizsargājamās teritorijās jaunaudzēs. Ceturtais noteikums attiecas uz pašu egli. Tā nedrīkst būt garāka par 3 metriem. Cēlamā diametram 10 cm no zemes jābūt ne lielākam par 12 cm. Lai asais celms nesavaino dzīvniekus un cilvēkus, egli jānozāģē līdz ar zemi. Var izmantot gan cirvi, gan mačeti. Nevajadzīgus zārus var atstāt turpat mežā. Bet var arī vienkārši aiziet uz veikalu un nopirkt egli tur. Dzīvu vai arī mākslīgu. Kādu izvēlies tu? Raksti komentāros un dalies ar draugiem ar šo video.